Raidījums top Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātē. Esam priecīgi jūs sveicināt jaunākajā Kivi epizodē. Šī nedēļa, kā jau visas pārējās, ir bijusi pietiekoši interesanta mūsu raidījumam. Rokas bija darba pilnas, bet tomēr šis laiks man asociējās ar Ziemassvētku gaidīšanas laiku. Jau šajā nedēļas nogalē iededzināsim otro svecīti savos advents vainagos. Iedomāsimies gaišas domas un gaidīsim tos Ziemassvētku brīnumus. Bet kādus brīnumus mēs jums esam sagatavojuši šajā nedēļā? Skatīsimies tālāk. Пассивна смеќешена. Ја извинјавам, сум могли би не користи здес. Да? Дивус лежи мирдзума. Шејт нао не сведиенс не светку диенс, нао не јауније гади, ну, ка је крит, та је крит, ја. Сијевешу лабакас драудзенес. Лабак испрас сијевешу пасауле ер парунате сар сијевијетен. Un kā sagatavoties pārgājienam? Galvenais ir atrast cilvēks, kam tiešām patīk, vai nav tāds, kas visu laiku čīks un sakajām apakaļ. Šīs nedēļas sižetu maratonu iesāksim ar visai interesantu un aktuālu tematu. Esmu novērojis to, ka sociālajos portālos, kā arī televīzijā, cilvēki aizvien vairāk sāk sludināt veselīgu dzīvesveidu. Jā, tas veselīgais dzīvesveids tiek sludināts, bet esmu pamanījis, ka cilvēkiem tik un tā neatliek laiks, ko veltītu sev. Šajā laikā arī rodas diezgan liels stress un, lai no tā tiktu vaļā, ļoti daudzi sāk smēķēt. Un šajā brīdī mūsu sabiedrība sadalās divās daļās tie, kuri smēķē un tie, kuri nesmēķē. Bet es gribēju teikt, ka ir vēl trešā daļa – tie, kuri smēķē pasīvi. Pavērosim, kas tad notiek ar pasīvo smēķēšanu tepat Rīgas ielās. Ikvienam no mums pret paša gribu ikdienā ir nācies ieelpot tabakas dūmus. Pasīvajai smēķēšanai mēs tiekam pakļauti gan uz ielas, gan darba vietās. Kas ir pasīvā smēķēšana un kā ar to cīnīties? Pasīvā smēķēšana ir citu personu izpūsto tabakas dūmu vai arī tabakas dūmu, kas nāk no degošas cigaretes vai citu tabakas izstrādājumu ieelpošana. Pasīvā smēķēšana ir tikpat kaitīga kā aktīvā smēķēšana, jo cigarešu dūmi satur vairāk nekā 4000 dažādu vielu, no kurām 70 izraisa vēzi. Tieši šī iemesla dēļ Latvijā ir ieviesti vairāk smēķēšanas ierobežojumi. Būtībā ierobežojumi ir ļoti daudz. Pats galvenais, kas smēķētājiem ir jāzina, tas, ka ja viņš traucēs nesmēķētājiem, tad viņš noteikti nedrīkst smēķēt. Taču ir arī likumā noteikts atsevišķas lietas, kurās nedrīkst smēķēt neatkarīgi no tā, vai tu traucē vai netraucē nesmēķētājiem. Slimību profilaks un kontroles centrs mēs veicam dažādas pētījumus, kur mēs aptaujājam gan pieaugušos, gan bērnus par dažādiem veselības paradumiem. Un aptaujājot bērnus, mēs esam secinājuši, ka aptuveni puse skolēnu saka, ka viņi mājās tiek pakļauti pasīvai smēķēšanai. Devāmies Rīgas ielās, lai noskaidrotu, vai arī Kivī satiktajiem cilvēkiem ir nācies nonākt pasīvā smēķētāja lomā, un kā viņi rīkojas situācijās, kad kāds blakus smēķē. Eju prom, jo es zinu, ka tāpat būs cilvēki, kas to darīs, un viņam būs pilnīgi vienalga, un tas uzrakstiņš 10 metrus no ieejas nesmēķē, to parasti neievēro. Neprijātni atkāžu padaļši. A nav ulica, napriemēr, ja kto tā kurit, kā vod? Atkāžu padaļši. Nu, prosti šās už В основном нельзя курить в очень много местах, поэтому очень хорошо. Ну, палудз, примерно, лай айзет тālāk, это аж сабедриска вета, вай, ну, пай пат малā. Kādas ir tās reakcijas parasti, kad jūs palūdzat? Apmēram tāds, ka nē, ej pati prom, kaut kas tāds. Vienkārši ak reiziet vienkārši prom. Ну, да, естественно, рядом курят, и я могу дышать этими дымами, но я не думаю, что это настолько вредно, как это все позиционируют сейчас. Šīs te vielas saglabājas gan uz rokām, gan apģērbā, šīs vielas nokļūst. Tāpat arī izelpā 3 līdz 8 minūtes pēc smēķēšanas šīs vielas izdalās. Nesmēķētājiem ir tiesības tieši tā aizrādīt un palūkt smēķētāju nesmēķēt viņu klātbūtnē vai aiziet kaut kur smēķēt tālāk. Taču, ja ar to nepietiek, tad, protams, nesmēķētājs var arī zvanīt policijai un policija rētiecīgi rēģēs. Likumdošana nosaka. Ka smēķētājiem vienmēr jārespektē nesmēķētājs. Likums par tabakas izstrādājumu realizācijas reklāmas un lietošanas ierobežošanu paredz, ka nesmēķētāja tiesības uz tīru gaisu ir galvenās un prioritāras. Par šī likuma neievērošanu smēķētājiem pienāks sots.
Par smēķēšanu publiskā vietā pieaugušam cilvēkam uzliek naudas sodu līdz 15 eiro. Nepilngadīgiem uzliek brīdinājumu vai naudas sodu līdz 15 eiro, kā arī izskata vecāku atbildību. Lai noskaidrotu, kā šis likums darbojas realitātē, devāmies uz sabiedriskām vietām, kurās nesmēķētāji bieži vien ir spiesti elpot tabakas dūmus. Я извиняюсь, вы могли бы не курить здесь? Да? Ну, просто нельзя курить в законе, это запрещено. Если кто-то вам спрашивает, чтобы вы не курили, вы должны остановиться. То есть ворот улучшать, несмотреть? Tāpēc, ka, ja nesmēķētājs pavūtas nesmēķēt, tad tas Latvijas likuma tas ir jāpārtrauc. Nu, nē, nu kā, jūs tagad apdraudat manu veselību ar pasīvo smēķēšanu. Paldies. Izvainojies, varētu palūkt jūs šeit nesmēķēt? Nu, nē, vienkārši tā, ka nesmēķētājs lūdzu palīdz, nu, lūdzu, lai nesmēķēt, tad ir jāpārtrauc. Jūs varētu palūkt jūs šeit nesmēķēt? Atvainojos. Es vienkārši stāvu divas minūtes un jau trīs cilvēki tīpā. Nē, es vai varētu palūkt, lai jūs šeit nesmēķētu? Jūs nesaprotat latviski? Kas? Nu, nedrīkst smēķēt, ja kāds palūdz nesmēķēt, tad ir tās likums, kad jāpārtrauc smēķēt, lai citam cilvēkam nenodarītu kaitējumu ar pasīvo smēķēšanu. Jā, bet nu, tā kā jums tagad tas būtu jāpārtrauc darīt, vai arī jāaiziet kaut kur citur. Jā. Paldies jums. Jūs varētu šeit nesmēķēt, lūdzu? Вы могли бы не курить здесь, пожалуйста? Да, я говорю. Ну да, вы могли этого не делать. Ну я поняла, это дело говорю. Ну а вы могли? Нет? А ты его знаешь? Ну я собрала, я бы только считала слыком, когда я не смотрю это слово, вы не смотрите это слово. Да. Соответственно, я сейчас сварат, что это не смотрю это слово. Вы могли бы не курить здесь, пожалуйста? А, да, спасибо большое. Tūnēs, jūs varētu nesmēķēt šeit lūdzu? Pardon? Jūs varētu šeit nesmēķēt lūdzu? Es traucēju. Jā, jūs man liekat pas... Bet... Redziet, kur ir pietur. Nu jā, bet saprotiet, tie nav 10 metri, jebkurā gadījumā. Un ir, ir tāds Latvijā likums, ja nesmēķētājs lūdzu smēķētājiem pārtraukt, tad jums tas ir jādara. A jūs vēl tālāk paliek pie pietus? Nu, bet es taču varu stāvēt, kur es vēlos, es jau nesmēķēju. Aicinot vienmēr respektēt nesmēķētāju tiesības uz tīru un svaigu gaisu, Armanda Vilcāne, Ričards Šurkins, Redījums Kivī. Es nostājos to cilvēku pusē, kuri ir pret smēķēšanu un uzturoties sabiedriskā vietā, ir tik tiešām ļoti nepatīkami, ja kāds smēķē blakus. Bet vai tu vispār zināji par tādu likumu un to, ka tev ir tiesības paprasīt smēķētājam, lai viņš pārtraukt to darīt? Es zināju par šādu likumu, bet tomēr nereiz neesmu to pielietojis praksē, jo man tomēr ir bail, ka varētu izcelties kādu konfliktu situāciju, jo, kā redzējām, bieži vien cilvēki neuzskata par nepieciešamu nodzēst šo cigareti. Bet pietiks runāt par konfliktu situācijām, labāk parunāsim par kaislībām. Man ir pat tiešām liels prieks par tiem cilvēkiem, kuri savu profesiju var dēvēt par kaislībām un katru dienu uz darbu dodas ar lielu plašu smaidu un mirdzu acīs. Tādēļ šodien mēs jums esam sagatavojuši stāstu par kādu cilvēku, kurš tik tiešām uz darbu dodās ar plašu smaidu sejā. Sveicināt! Mani savs Raivis Bukšnis. Es strādāju pasažieru vilcienā par elektrovilcienu vadītāju. Ir agrs rīts, un mašīnista Raivija darba diena var sākties. Labrīt! Sākumā Raivijam tiek izsniegts maršruta plāns un modrības aproce. Tā tiek izieta veselības pārbauda, kā arī instruktāža. Tagad pēc komisijas iziešanas un maršruta labas saņemšanas mēs ejam pie depo dežuranta, kurš pateiks, kāds sastāv numurs un kur atrodas mūsu vilciens. Āviši sīvā.
Mēs saņemam revers atslēgas un iesim uz vilcienu. Nu, un šis būs mūsu. Salīdzinoši darbs ir nopietnis, ja nav tā, ka tur atnāc vai tu tāds atbildīgs arī, ja, un vienmēr gribējies būt tā, ka tu esi kaut kādu noderīgs, ja, ka tu dari tiešām darbu tādu, ja, kas, teiksim, ir tāds atbildīgs, ja. Tagad mēs pieņemam vilcienu, ja, veicam pilno bremžu pārbaudi. Tas process aizņems mums kaut kādu pusstundu vismaz. Tas ir, kur visa informācija mums par pieturām, kas paziņo pieturs. Te ir ātrumērītājs ar lenti, kas reģistrē visus parametrus, kā mēs braucam, cik ātri braucam, kur mēs stāvam, pa kādiem signāliem mēs braucam. Un šeit ir tie zīmolīši, kuri reģistrē visu. Mēs viņus tā sagatavojam pirms darba, lai viss būtu skaidri redzams. Šāda ir mūsu modrības kontroles aproce, kura seko pašsajūtai, stāvokli mūsu. Kabīni nevaram atstāt arī. Un te skala parāda modrības līmeni, teiksim tā. Un pa laikam viņi pazūd, un tas ir jāapstiprinā šo poku. Pretējā gadījumā autostops nostrādā. Bērnībā māte strādāja man. Kad es biju maziņš, jau mamma strādāja uz dzelzceļa, biju pārbraukta uz dežurante, un tas samats man kaut kā patika, kā vilciena kursē, viss. Tā arī sirdslieta palika. Viss pārbaudīts, varam sākt kustību. Reku, mums ir pārmiņu postiņu dežurants pie tās zeltinās maiņas, kurš dos mums signālu. Viņš pamāja uz priekšu, ka mēs drīkstam turpināt kustību, mēs ar viens vilpienu apstiprinām, ka mēs sapratām. Šeit mēs saņemām brīdinājumu, ja, kāda ātruma ierobežojuma mūsu vilcienam ir, kur kādu signālu jāpadod ir. Šeit mēs redzam ātrumus, mums ir 40, 40, 25. Ja. Ar šo krānu mēs pielietojām ekstrēno bremzēšanu. Viņam ir vairāk stāvokļu un pēdējais galējais tas ir ekstrēnā bremzēšana. Mums Latvijā vispār vairāk pa 120, nekur nav pats sliežu ceļi, ja, kas atļaut pa 120. Dotajā posmā mums no Torņa kalna, ja, uz Jelgavu braucot, mums 100 ir maksimālais ātrums. Esam izbraukuši un tagad jau turpinām ceļu ar noteiktu ātrumu. Līdz nākošajai vietai, jā. Nākošā vieta mums būs jau Jelgava gadrīz, jā, 41. kilometrs, jā, un tas mums ir tāds, neteiksim, kā atgādinājums, bet pavēle, jā. Lai uzsildītu kabīņu, jā, laikam ļoti daudz jāpaiet ir, jā. Vagons tas daudz ātrāk var uzsilst, jā. Kabīnē te ir tā, kad jaka biezā mugurā un vēl braucat, kamēr tu jau pirmo posmu esi nobraucis, jau, teiksim, uz Jelgavu, nu, tad jau kaut kāds siltums ir. Atnāk uz otru, tad tāds pats augstums ir. Bet te jau, kā saka, paliek jau tikai tāda, kuriem tā ir sirdslieta. Jo tas kā purvs, atnāk uz dzelzceļa un viņš iesūds. Nu, uz doto momentu, jā, nu, trūkst jaunā paudze, jā, jo cik palīgi ir, tik ir viņi, jā, bet, nu, viena daļa iet pensijā. Jā, vajag vietā jau jaunu, bet nav jau tik daudz, kā gribētos. Pa mēnesi kaut kur 9-10 dienaktas neesmu mājās. Šeit nav ne svētdienas, ne svētku dienas, nav ne jaunie gadi. Nu, kā iekrīt, tā iekrīt, jā. Kaimiņu mājā tur draugām bija viņām vecāki nopirkušies nemaldos Piko. Bija tāds vāc ražojums, tāds lokomotīvīt vagoniņ, jā. Tur tāds uz sliedītiem, tas peļmant, jā. Un tad tas bija, un viņš jau bija salīdzinoši darbs, kaut kādi 60 vai 40 rubļi, jā, priekš tiem laikiem.
Jā, un tas bija tāds spēļmantī numur viens, jā, bet nu, tāds jau bija grūti dabūt, un man tāds nebija katrā gadījumā. Jā. Ot, tas jau tāds policijas ir atmiņa no bērnības. Un tā arī līdz šai dienai patīk dzelzceļš. Daudziem cilvēkiem vilciens ir ikdienas sastāvdaļa, bet es biju diezgan pārsteigta par to, ka mašīnistam aizņem aptuveni pusotru stundu tikai tas, lai viņš varētu sagatavoties savam ceļam. Es gan ar vilcienu nebraucu katru dienu, bet man tas skārt pamatīgi noder, kad es zinu, ka priekšā būs pamatīgs korķis un man no rītiem kaut kur kārtīgi jāpaspēj. Ja mēs runājam par rītiem, ļoti daudziem patīk no rīta izbaudīt savu kafijas krūzi un pāršķirstīt kādu žurnālu un ir tīpaši sievietēm. Patīk taču paskatīties, kas labs un jauns ir modē un izlasīt kādu attiecību padomiņu. Esmu dzirdējis arī, ka vīrieši nedaudz mēdz iemest aci sieviešu žurnālos, bet ko par sieviešu žurnāliem domā sabiedrībā pazīstamas personas, skatīsimies nākamajā sižetā. Neatņemam mediju vides sastāvdaļa pavisam noteikti ir izdevums sieviešu auditorijai. Sieviešu žurnāli ir gan populāri visā pasaulē, un to dažādība ir daudzkrāsaina un vispusīga. Laikmeti griežot šo žurnālu saturs, vāka noformējums, aplūkotie temati un rakstības stils ir krasi mainījies. Kadreiz dāmas sniedzās pēc žurnāla, lai smeltos padomus mājasaimniecībā, bet mūsdienās šim tematam ir piepulcējušies citi, pat karsti un pikanti. Sieviešu žurnāli vairs neliekās interesanti, jo sejas jau viens un tās prašas uzvārdu. Es zinu, varbūt jālas. Piesaist, varbūt, kaut ir raksti un intervijas. Nu, tā īpaši nē, speciāli, bet, ja kaut kur gadās, nezinu, no kāda izlasīt, kāds iedot vai kā, tad jā, tāpat nē. Man pārsvarā patīk aptaujas, kas ir sieviešu žurnālos. Pilnīgi noteikti esmu kādu atšķīrs. Palasīs arī nedaudz. Iespējams, nav laika. Varbūt arī daudz, kas liekas ir. Man šķiet, ka nav atkarīgs no vecuma, man šķiet atkarīgs no tā paša cilvēka, no paša personības cilvēkam. Es lasu kosmopolitēnu šādi tādā, jo man patīk, ir interesanti. Nē, es vienkārši labāk skatos visu datorā, nevis lasu tādā dzīvajā versijā. Pilnīgi noteikti nav domāts vīriešiem. Kaut gan uz ielas satiktie cilvēki neatzīst, ka būtu kaislīgi sieviešu žurnāla lasītāji, tomēr tiem ir plaša auditorija un par to, kāda tā ir, mums pastāstīja Agnese Meijere. Sieviešu žurnāli ir ļoti godīgi, jo mēs bieži gribam iztaisīties labāk esam un ļoti daudz saka, ka viņi lasa šādu gudru žurnālu vai šādu, bet mēs dzīvojam reālo dzīvi. Un tās tēmas, kas ir aktuālas, tās, manuprāt, ir mūžīgās tēmas. Ģimene, bērnu audzināšana, veselība, tā pati virtuve. Viena no funkcijām ir tā, ka mēs esam mūsu lasītājām draudzene. Latvijā sieviešu žurnāli ir tik daudz un tik dažādi, ka ik viena sieviete var atrast sev vajadzīgo žurnālu. Man pat ir grūti ieteikt, kas tur nav. Nu pat jau ir viss līdz pat ārkārtīgi pikantām seksa ainām, kas tiek aprakstīts. Cīm redzot, tāds ir pieprasījums. Ja kaut kas pietrūkst, tad eju un sameklē kaut kur to citu. Nu, labi, nu, varbūt man reizēm pietrūktu kaut kādas filozofu sarunas ar filozofiem, bet man vairāk uzrunā šī iestāsti, kā cilvēki tiek pāri smagām dzīves situācijām, kā viņi ar viņām sadzīvo un paliek vēl piedevām gaiši. Agnese atzīst, ka dažkārt vīrieši mēdz lasīt sieviešu žurnālus, lai labāk iepazītu sievietes, bet kā domā paši vīrieši? Vīrieši lasa, tāpēc ka reizēm tas arī palīdz, piemēram, atrisināt nu, jautājumi. Piemēram, man pašam ir jautājumi, nezinu, kā taisīt, piemēram, vingrinājumus, lai vēders būtu mazāks, tad es lasu, kā pareizi taisīt, jo tur profesionāli ir reizēm runa. Ļoti uzticēties tam, kas tur ir rakstīts un saprast, ka no,
tieši sieviete ir tāda un savādāk, ka man liekas, ka laikam līdz galam tā nebūs, jo laikam sieviete ir jāsaprot ar viņu kopā pavadot laiku un dzīvojot. Tā tu visvairāk arī to sievieti iepazīsi un sapratīsi, kas viņai ir vajadzīgs un varēsi līdz galam viņu izprast. Ir lietas, kas man ļoti kaitina, piemēram, kad ir runa tur par kurināšanu, naidu kurināšanu starp tautībām. Tas gan, tur ļoti muļķīgi, ļoti stulbi. Bet ja tur, piemēram, viņi tev piedāvā tādas apakšbikses, tāpēc, ka tu vedersi, var redzēt mazāk nekā citus, bet lūdzu ir meitenim, kura tas ļoti interesē un varbūt tas ļoti aktuāli. Nevienu sieviešu žurnālu tiešām neesmu nopircis. Tikai, ja nu gadījumā kaut kur kaut kā ir ticis kaut kādu interviju vai ar mani vai tā, bet neatceros, ka es esmu pircis sieviešu žurnāls, diemžēl. Labāk izprāsts sieviešu pasauli ir parunāties ar sievietēm. Sieviešu žurnāla auditorija ir plaša, un arī tās vēlmes atšķiras. Viena daļa vēlas lasīt padomus par ikdienas dzīvi, taču otru aizrauj iedvesmojoši dzīves stāsti. Tas, ka daudz žurnāla mērķa auditorija ir sievietes, te nozīmē, ka tos nelasa arī vīrieši. Es neesmu no tiem, kuri iemet acis sieviešu žurnālos, un es varētu piekrist Roberto Meloni, ka labāk taču, protams, parunāt ar dzīvu reāli sievieti, nevis lasīt par viņu žurnālos. Zini, kur var labi parunāt? Dodoties pārgājienos. Šis decembris ir netipiski silts, un kādēļ, lai mēs nedotos piedzīvojumos? Bet, lai dotos kārtīgā piedzīvojumā, vispirms viņam ir kārtīgi jāsagatavojās, tādēļ der paklausīties cilvēkos, kuri par to kaut ko zina. Mūsu reportieri Līvas ne tikai pastāstīs jums par to, kā doties pārgājienā, bet arī parādīs. Skatīsimies! Gandarījums. Noteikti azarts. Miers. Tāpat piedzīvojumu kāra. Pieredze. Prieks. Tā savu pārgājienu raksturoja divas studentes, Elīna un Zana. Šoreiz divreiz nedomājot, devāmies uz amatas takām. Pirms tam sarunās ar aktīvās atpūtas organizāciju pārstāvjiem, noskaidrojām svarīgākos aspektus, kas jāņem vērā, dodoties pārgājienā. Jā, es vienīgi aicinātu cilvēks iet Latvijā dabā, jums ir fantastiska daba, un es redzu, ka arvien vairāk parādās Latvijā šīs kustības, kas iet, kas kustās, un cilvēku kāri arī paliek arvien lielāk. Mums patīk, ja ir lietus, ja ir sniegs, vējš, kad viss ir slikti. Mūsu tāds moto, viens, ko mēs cenšamies darboties, ir tāds, ka nav slikti laikapstākļi, ir nepiemērots apģērbs. Tā universālā patiesība, kas ir pa jebkuru ģērbšanos no ārā, vai tas ir pārgājiens, vai kalnu kāpšanu vai sports, ir ģērbties pēc iespējas vairākas slāņos. Ko es vienmēr noteikti ņemu līdzi, ir rezervu zeķes. Vienmēr ņemiet zeķes silts līdzi, jo es nenovērtēju laiku, man sala diezgan kājas. Un otra lieta, kas ir svarīga, ir cepure, jo galva ir viens no lielākajiem siltuma izlītēm ķermenī. Kad tu esi pārguris, tu esi zaudējis ļoti daudz enerģiju. Līdz ar to tev ķermenim nav enerģija, lai tev sasildītu. Trešā lieta – labs lukturīts. Tad termoveļa, krēkls, planēt džempers, vējaka. Par apgaismēm un siltumu padomāts, tomēr ir vēl daži sīkumi. Svarīgi ir kaut kāda primitīva aptieciņa, tomēr, kur ir spašs pretsāpu tablets, jāpret vēdersāpiem, galvas sāpēm. Vai arī, piemēram, vajag iekurināt ugunskurtu noteikti, vajag kaut kādus sārkociņus, ūdeni vajag noteikti, bez ūdens nevar. Ja tu nedzer ūdeni, vai tas ir ziemā vai vasarā, tas vienkārši var beigties to, ka tu zaudē kaut kur sāmeņu, un tas var notikties nemanot. No neparedzētām situācijām nav jābaidās. Nevajag pieļaut iesācēju kļūdus un pārbāzt lieki savas somas. Mūsu pārgājienos mēs cilvēkiem sakām, ka tas, ko viņi liek somās iekšā, tās ir viņu bailes. Telefons vienkārši nodarma, ja tie jaunie telefoni, tev vienmēr tie pašā GPS-ā pārbaudīt, kur tu dodies un kā tu dodies. Nu, bez labas kompānijas ir grūti. Tā obligāti tā liek, ka paņemt līdzi draugs, ja? Jo, nu, ja tu vienam arī ir forši, tas ir savu veidu, tas izaicinājums vienmēr, bet ja tu ej tie draugu kompānija, tad pirmkārt, nu, to taču vienmēr būs labi. Galvenais ir atrast cilvēks, kam tiešām tas patīk, vai nav tāds, kas visu laiku čīks un sakējām apakaļ, ka ir tā, ka visiem ir prieks un visi grib iet tālāk. Lai visiem būtu prieks doties tālāk, jāvarījai ar dažādām nodarbēm, kā piemēram ar slēpņošanu.
proti GPS spēli, kurā pēc norādēm jāatrod apslēptā manta. Tu parāda kartē, kur tu esi, tad rāda 10 metrus, tad 3 metrus, tad nesaprot. Nākošie mirkli 60. Pēc aktīvām nodarbēm un atpūtas ir jāatcerās par apmeklētās vietas saudzēšanu. Mēs esam viena no tām zaļākajām valstīm pasaulē, kad mums jāiet ārā dabā un tā daba jāmīl. Jūs ieraugat tālu, vajag viņā ielīst, vajag apskatīties. Jūs ieraugat skaistu koku un uzkāpjat viņā. Vai skaistu vietiņu, kur apsēsties, nu, piesēžat, nav kur skriet. Nu, izbaudiet! Tas droši vien nevienam jau nav nekāds jaunums, ka mums tā Latvija ir tiešām pati skaistākā. Bieži vien mēs pārāk traki raujamies pēc citzemju brīnumiem, bet no sākuma ir jānovērtē to, ko mūsu paši mājas mums sniedz. Bet ar to arī mūsu ētera laiks ir beidzies un nāksies atvadīties. Dodamies piedzīvojumos un tiekamies jau nākamajā nedēļā. Visu labu! Čau!